brīnišķīgi pārpildītā Liepājas olimpiskā centra manēža uzņem šodien floorbola čempionāta ceturtdaļu finālu starp Painiekiem, Kurši, Ekovals un Cēs Lekrī. Savukārt otrajā mačā jau cīņa bija līdzvērtīgāk, bet nu tomēr uzvar ar 9-6. Piektajā minūtē labi iespēja Cēsiniekiem atklāt spēles rezultātu, spēlēt skaņskajā vairākumā un praktiski 8 sekundes bija vajadzīgas viesiem, lai realizētu vienu vīra pārsvaru. Cēsnieki pirmajam numuram nebija šajā epizodē. Un 2-0! 92. Numurs tiek apsveikts. Tāds sākums Ivo Popovs. Viena vai divas uzvaras tiesa un turnīra tabula varēja arī izskatīties absolūti savādāk. Kurš ar Lekrīngs šķīr tikai 5 punkti. Gūt vārds. Freimans piespēl. Un Kaspars Klamers no vārdu priekšas. Ļoti eleganti izspēlēts vairākums. Deivids labi piespēl 2-2. 2-2. Ļoti skaista as kombinācija. Iepriekšējais vairākums Cēsniekiem beidzās jau pēc 8 sekundēm. Un ļoti eleganti izspēlēts vairākums. Šoreiz nedaudz ilgāk bija vajadzīgs, lai gūtu vārtus. Un 3-2. Jansons lauž vienatnē. Un vārti! Jā, skaisti gūti vārti. Es jau gribēju teikt, ka bumbiņa neērtā augstumā lidoja. Tomēr tāds interesants virknējums tagad ir. Vārti! Spēlējot formātā 4-4, Liepājnieks samazina rezultātu starpību. Ir pieklus šis aizliegums pēc pasaules čempionāta. Bija šis instruments aizliegs, tagad ir grūts priest. Nē, soda metiens. Soda metiens. Lūdums. Ļoti labs vārtsargs. Atbildības loks ir diezgan augsts. Kostisens. Jansons. Vārti! Vārti! Un sērijā izvirzījās vadībā ar 2-0. Jā. Liepājnieki var iegūt arī 6. Vārts. Asi nospēlē Kristaps Ošervits. Graudīgi tur bumbiņu lēkā vārtu priekšā. Māris Kumerdanks un Kaspars Kristapsons apkalpo šo maču. Viņi atstāv laukumu. Laukumā arī šķirs. Bet uzbrukumā Cēsnieki. Vārts taps. Jā, soda metiens. Atceramies, Kostis Sevs bija precīzs. Aksels ir pāvis.
uzvar šajā duelī. Šķita, ka jau ir nomānīts un noguldīts. Tomēr Trekšs nespēja bumbiņu pacelt. Tagad Gaho, viltīgs meitiens. Ja nepavilk strīpu, tad 0-3 jau būs grūti atspēlēties. Kaspars Klamers parāda, ka tomēr nav aizmirs. Kludumam regulārajā turnīrā tā bija labāka nekā Edgaram Rimarenko. Rimarenko tā bija 75,4. Un šeit Kostusevam bija labi iespēja būt septītos vārds. Aicina spēlēt aktīvāk, agresīvāk. Gan pikts ir par savu spēlētāju. Teiksim tā. Atkal Savins to samainās ar Kludumu. Kostusevs. Tāls raidījums. Miķelis Krūms metru no tukšiem vārtiem. Pavadījās netrāpīt. Maniņš zaudē bumbu. Atvēr Rimarenko šo raidījumu. Un mačs noslēdzies. Interesantā saspringtā cīņā. Uši Ekovalis ar 6-4. Uzvar Cēsli Ekvingu. Sērijā panāk